šis protests par tiem testiem, tas noteikti bija tikai instruments, lai vienkārši skaļāk runātu par problēmām Latvijas floorbola saimniecībā. Varētu tā teikt, nu, tās problēmas ir ik pa laikam ir, nu, tas tikai normāli, kad ir viedokļu dalās un vieni uzskata tā, otri tā un bieži vien ir mums bijis iepriekš, kad mēs gribam kaut ko veidot vai pārveidot vai mainīt vai ieteikt vai kaut ko un tad kaut kādos brīžos tie viedokļi tiek uzklausīti, kaut kādos brīžos netiek. Es domāju, tas tāds sakrājies vienkārši kopums un šī gadījuma atkal mēs nonācām pie tāda, kad netikām līdz kompromisam, netikām sadzirdēti un līdz ar to mēs pa ilgam laikam saņēmāmies noturēt savu nostāju un prasības kaut kādas izvirzīt un dabūt atbildes, pie kurām mēs netikām. Es pat nezinu, kāpēc vispār tas tiek publiski vilkts ārāk, tās ir mūsu iekšējās darīšanas un mēs, kā saka, mums rūp, lai šīs sacīmsības notiktu drošā vidē un lai viņas varētu notikt. Tajā pašā laikā jūlijā uz 4. termiņi Ilves tiek ievēlēts par Latvijas floorbola savienības prezidentu un 25 no 29 biedriem balso par. Tad kopš jūlija ir tās nesaskaņas vai kas tad mainījās pēkšņi divu mēnešu laikā? Nē, tas varbūt nav tās valdes kopsapulces, tas lēmums par prezidenta ievēlēšanas. Domāju, tas nebija tas, kas galvenais, jo līdz šim it kā bija darbojies Ilves kā amatā un vairāk vai mazāk visi uzticējās viņam un bija gatavi viņu pārvēlēt. Cits jautājums varbūt, kas tur ir tajās biedrībās, ir tā, ka, ja mēs skatāmies no virslīgas klubiem, tad tikai 5 ir valdē, ja, cilvēki līdz ar to ir tā varbūt šobrīd tāda aktuālāka problēma, kad valde pieņem lēmumus, bet mēs esam 12 virslīgas klubi, kur 7 nemaz netiek informēti, tikai iepazīstināti jau ar gatavo jau nolikumu un tādām lietām līdz ar to sarežģīt ir tā komunikācija, kad mēs gribam kaut kad izteikties, bet mēs netiekam pie vārda un tad jau, kad nolikums ir izstrādāts, tad mums ir jāpieņem viņš kā pašsaprotams. Varbūt šī bija vairāk tā lieta, par ko mēs šobrīd tā kā nedaudz esam norūpējušies un gribam kaut kādu kompromisu atrast. Neko tādu grandiozu, es neredzu, ko mēs neesam, nu tādu, tur, vai kaut ko pret klubiem vienmēr ir visu kaut kas saruna līmenī atrast visādāk dažādāki kompromisi. Es neesmu nevienam neatbildējis uz kādu telefonu zvanu vai uz kādu e-pastu nav atbildēts, vai katru gadu klubiem pirms sezonas tiek prasīt tā kā ierosinājumu nākamās gada nolikumiem, ja tur tiek izskatīt tas, kas ir vērā ņemams, tas tiek ņemts vērā un es nezinu, mēs neesam nekādā tankā ielīduši un tagad, nu, nezinu, ne ar vienu nekomunicējam. Man ir grūti, bet tā ir tā labākā lieta, ko var pateikt, komunikācija. Nu, es tā pat varētu teikt, nu, ka pamaz, nezinu, floorbola spēles Latvijas televīzijā, ja? Nu, arī teikt, jā, nu, ir pamaz, ja? Nu, visu laiku var vairāk būt, ja? Bet nu, ir jau visam kaut kāda robeža.